muzejs ir vieta, ko es jau kopš bērnības esmu zinājusi, ka es viņā strādāšu. Es esmu bijusi jau kopš bērna, kā es tā kā mamma strādāja Talsu muzejā. Pēc tam tas bija diezgan intuitīvi arī Alūksnes muzejā. Tā bija mana otra māja vieta, kur es gāju. Un vienmēr es jutusies ļoti labi. Un arī jebkurā citā vietā, kur es esmu strādājusi tieši muzejā, esmu sapratusi, ka jā, tas ir darbs, ko es gribu darīt. Tā ir tā vieta, kur man patīk būt. Kur es nāku ar prieku katru dienu. Un, kur es neskaitu savas darba stundas. Un tā ir tā mana mazā kultūras saliņa, kur es varu radīt visas savas idejas, ko es vēlos. Es varu satikties ar, man liekas, vislieliskākajiem cilvēkiem. Tie ir mākslinieki, tie ir arī sabiedriski darbinieki, tie pat ir policisti, tie ir ugunsdzēsēji, sportisti. Nu, jebkuras profesijas pārstāvji vienmēr nonāk muzejā. Un katram no viņiem mēs varam mainīt šo viedokli par to, kāpēc vispār ir vajadzīgs muzejs. Muzejs 21. Gadsimtā tā ir vieta, kur mēs ne tikai pētam, mēs ne tikai eksponējam izstādes, mēs ne tikai skatāmies uz vēsturi, bet būtībā mēs runājam par sabiedrībā nozīmīgām tēmām. Un mēs esam vieta, kur var socializēties, vieta, kur arī izmantojot šo te vēstures bagātību, mēs varam runāt ne tikai par tagadni, bet arī par to nākotni. Vieta, kur ir interesanti tik vienam. Jo kaut vai mums bija, man liekas, pirms 2 gadiem izstāde, kur Jānis Bite, tāds baikeris vai, kā saka, motociklists, kolekcionē rotaļlietas, padomju laika rotaļlietas. Un tajā brīdī mums uz muzeju sāka nākt rokeri, kuri savu mūžu nav muzejā bijuši. Un viņiem tas bija tāds brīnišķīgs atklājums, ka tās starp citu arī bez tās izstādes te ir vēl daudz kas cits, ko darīt. Labdien! Labdien! Tā, skolotāji, jūs tikai uz gaismas izstādi vai arī uz kapelu izstaigāsim? Es labprāt, jo vairāk... Beidzot! No šodien jūs esat pirmā grupa, pirmā klase. No oficiāli no šīs dienas drīkst apmeklēt muzeju. Mums tas ir vislabākais, ko mēs varam gaidīt visu. Mēs arī. Īstenībā, tā kā jūs esat muzejā, jūs kā redzat instrumentus un vispār priekšmetus? Lielākoties aiz stikla, vai ne? Un šeit, ja jūs paskatāties, ļoti daudz instrumentu ir tādi, ka liekas, nu varētu pat pilnīgi gandrīz ar rokām aizskart. Lai gan mēs jau gribētu domāt, ka mūsu publika ir audzināti un parasti jau neaizskart. Bet nu, tas ir veids, kā parādīt tos instrumentus mazliet tuvāk jums. Nu jā, zābera viole, dzirdēts ir, vai ne? Viens no slavenākajiem latviešu opera dziedātājiem, kā savulaik viņš ir bijis persona, kurā iemīlējušās visas latviešu sievietes ar skaistu balsi, skaists pēc skata arī, un tāpēc viņam gan ģitāra, bet viņš bija jau kā opera dziedātājs, protams. Izstādes, man liekas, vispār ir ļoti plaša iespēja skatīties uz jebkuriem pasākumiem. Šobrīd, piemēram, mēs varam paskatīties arī uz tādām lietām, kā aktuālajie notikumi Ukrainā. Un tas ir tieši iespējams, piemēram, caur izstādēm. Vai arī mēs taču varam runāt par vides piesārņojumu, par laikmatīgo, par mūsdienās aktuālo. Jo nu, pie mums jau muzejā nav tikai klasiskās mākslas izstādes, nav tikai tematiskās mākslas izstādes, bet tā ir arī laikmatīgā māksla. Piemēram, tas pats Kristians Brekte, kad pie mums bija jaunieši, tieši uz viņu gribēja nākt un speciāli gāja fotografēties tieši zālē, kur ir viņa radītais darbs, kur, man liekas, bija rakstīts YOLO ar šiem te maivabolēm. Tas bija viens gads, kad bija ļoti daudz maivaboļu, viņš bija viņas nokrāsojis, savācis, protams, viņas un jauniešiem nenormāli patika. Mēs jau zinām, ka ir publika, kas nenāk principā uz muzeju. Un tad mūsu uzdevums ir dabūt ar jebkādiem līdzekļiem, ar kaut kādu mazu tādu intrigu, nu viena no tām intrigām vai aicinājumiem muzeju nakts noteikti. Jo ir cilvēki, kas nāk uz muzeju tikai reizi gadā, nu mēs to zinām. Un varbūt pēc kādas no muzeju naktīm viņš atnāks arī pēc mēneša. Visforšākais, manuprāt, ko es izdarīju, tā kā es tikko atnācu strādāt uz Madonas muzeju, es uzrakstīju projektu, lai varētu atjaunot arheoloģijas ekspozīciju. Šeit ir pilnīgi viss, kas parāda, kā iepriekš ir dzīvojuši cilvēki, kas pirmie ienāca Latvijā, Latvijas teritorijā, jo Latvijas nebija, kas ir dzīvojuši te laiku laikos, un
kā viņi ir dzīvojuši, kādi instrumenti, kādas naudas, kādi apģērbi. Tas viss ir vienā mazā telpiņā, kurā vēl radīts šis, man liekas, diezgan labais dizains, ko radīja arī Kristiāns Brekte. Mēģinot radīt sajūtu, ka tu esi tādā kā tumšā alā, dedzinātiem dēļiem, mēģinot radīt šo te mūsu Madonas apkārtnes topogrāfiju ar Lubāna ezera līdzenumiem un tā tālāk. Es apzinos to muzeju vērtību, un ne tikai tādu to klasisko, ko katrs iedzīvotājs saprot muzejs, ai tas ir putekļi un garlaicīgi un dusmīgi gidi vai nē, vai dusmīgi dežuranti, kas neļauj pieskarties pie gleznām. Nē, tas ir tas, nu tā ir tā vieta, kur es gribu strādāt un ko es gribu padarīt vēl labāku. Lai ik viens iedzīvotājs Latvijā zina, ka muzeji ir vērtīgi. Es laikam visu mūžu arī par to cīnīšos un man vienmēr tas var tā kā uzkurināties, saka, ka mums ir svarīga politika, mums ir svarīga ekonomika. Ai, nu kultūrai mēs atvēlēsim šoreiz mazāk, bet nu taču vajag padomāt, ka īstumā visa pamatā ir kultūra. Nav ekonomikas, politikas un sociālās dzīves, ja nav kultūras. Mēs nevaram izslēgt kultūru. Un tas ir tāds mans mērķis, lai to kultūru vairāk atbalsta. Mums arī vajag finansiāli atbalstu. Kāpēc kultūras cilvēkiem jāstrādā pa velti, jo viņiem ir entuziasms? Nav tā. Mēs visi gribam atzinību un gribam arī to samaksu, tāpat kā to saņem varbūt bankās strādājoši vai politiķi un tā tālāk. Zilas debesis. Šodien ir kolosāls laiks. Te tagad var nākt sauļoties, principā. Riktīgi silti te ir. Un man liekas, ka strādājot kabinetā reizēm nemaz nevar just, cik ārā foršs laiks ir. Un tad kādā brīdī sēdi pie galda, pie datora, un pacel augšā acis un, piemēram, saule riet. Un te tāds, jāpaņem ātri fotoaparāts un jāskrien augšā. Tur, kur tikai mēs kā muzeja darbinieki varam aiziet. Un tā ir tāda mazā privilēģija. Kas ir vēl viņa forši? Var redzēt pretējo pilsētas galu, kur ir Lazdonas Luterāņu baznīca. Nu, tad ļoti tālu. Pa vidu ir tā kā maza ieplaka un mēs šeit kalnā esam. Tātad tas, ar ko mēs Madonas muzejs lepojamies, ka mums mākslas darbus var apskatīt dabiskajā apgaismojumā. Un tas ir iespējams tieši tāpēc, ka ir 5 kupoli, kas var raidīt šo te saules gaismu no augšas. Mums nav vajadzīga elektriskā gaisma, lai mēs redzētu mākslu. Kopš 2016. Gada esmu Latvijas muzeja biedrībā, valdē. Šobrīd vadu biedrību kā valdes priekšsēdētāja, bet es uzskatu, ka svarīgs ir tas apkārtējā komanda, jo viens pats valdes priekšsēdētājs nevar izdarīt absolūti neko. Mēs esam kā biedrība ar 120 biedriem. Tas ir tāds īpašais uzdevums pārzināt to muzeju specifiku, muzeju intereses un arī ļoti aktīvi un sekot tām aktualitātēm, kas notiek, un arī reaģēt. Arī uzrunāt, piemēram, kultūras ministri vai uzrunāt, kā tas bija administratīva teritoriālās reformas gadījumā, varam. Un, nu, tā kā sniegt šo te biedru pārstāvību. Pateicoties arī Latvijas muzeja biedrībai, pieņēmu risku un augustā, ne jūlija beigās, iestājos vēlreiz maģistratūrā. Tā kā vēl iegūt papildu zināšanas, riskēt ar to, ka varbūt neesmu pārliecināta par savu angļu valodu, bet mācīties par spīti tam, tā kā būt labs piemērs ne tikai sev un citiem, bet pirmkārt jau savai meitai, ka mācīties var jebkurā vecumā. Faktiski man pēdējie 14 dzīves gadi saistās ar Madonu. Kas tad ir tā mana Madona, ja man kāds paprasītu atbraucot uz šejieni? Un tad es saprotu, ka mana Madona ir tie stāsti, ko es esmu iepazinusi caur vēstures tekstiem. Un es arī gribētu uzsvērt, ka Madona nav sena pilsēta. Es ļoti labi zinu Cēsis ar to vēsturisko pili un tā tālāk. Es dzīvoju savu laiku Alūksnē. Alūksnē ar pilssalu, ar parku, visas šīs skaistās vietas. Un tad ir Madona, kurai ir šobrīd 96 gadi, jauna pilsēta, kura ir diezgan tāda mūsdienīga. Un kas tad ir tas īpašais, ar ko es varu pievilināt jebkuru savu ciemiņu Madonā? Un es uzskatu, ka tie ir tie stāsti. Piemēram, ko to ir pa liktenes ēkām? 26. Gads fotogrāfs nofotografēja 3 ēkas, uzraksta augšā liktenes ēkas, uzraksta smaidi, nopūtas un asaras, un tas stāsts saglabājies līdz mūsdienām. Nu, kur vēl interesantāk? Tad, kad izstāsta, kāpēc ir smaidi, kāpēc ir nopūtas, un kāpēc šī pēdējā māja ir asaras,
Nu, paskatāmies uz māju, ieraugam restes, tātad, skaidrs, tas varētu būt bijis cietums. Nu, tad sākam domāt nopūtas. Tur izrādās policija ir bijusi smaidi. Nu, tā ir vispriecīgākā ēka. Un tā īstenībā par katru no vietām Madonā es redzu to pamatu stāsts. Man patīk tie 20. 30. gadi. Man patīk 20. Gadsimta sākums, jo tās ir tas senās fotogrāfijas. Tur ir Madonā šarms. Un man mazliet gribētos to šarmu, kas ir tajās vecajās fotogrāfijās, atvilkt arī uz mūsdienām. Nu, kaut kādā veidā, vai tas ir ar stāstu uzburšanu, vai tas ir ar šo fotogrāfiju parādīšanu un salīdzināšanu ar to, kā tas izskatās šodien. Kaut kā man tie 20. 30. Gadi patīk ļoti, ļoti, jo nu, tad arī saistās šī te topošās pilsētas veidošanās. Ir pilsētas apbūves plāns, sāk celt skolu, uzceļ toreizējo aizsargunam, uzceļ vēlāk pastēku, uzceļ ugunsdzēsēju depo. Nu, tās ir tādas lietas, kas parāda, ka šeit būs pilsēta, kas attīstīsies, kurā par vērtību turēs arī šo te vēsturisko. Tas tāds, protams, man ļoti mīš posms ir, un tad, protams, tas laiks, kas saistās arī ar to, kad muzejs izveidojas. Es zinu, kad muzejs tātad tas ir 44. Gads kara laiks, otrā pasaules kara laiks, un var izveidoties tādā laikā muzejs. Un tas kaut kā parāda, kad Madonai ir tā īpašā odziņa, pat grūtā brīdī iepūst tādu gaismas stariņu, tādu ticību labajam un ticību saglabāt to vēsturi mūsu kultūras mantojumu. Savā darbā es esmu pievērsusies tieši vairāk spēļu veidošanai, izstādēm, dažādiem ierakstiem, kas interesanti un atraktīvi izstāsta par to Madonas pilsētas vēsturi. Kaut vai, piemēram, ceļot ēkas 20. Gadsimta sākumā, vai ceļot ēkas, kā izskatījās Madona 20. 30. Gados, vai tas pēdējais izveidojot vēsturisko fotogrāfiju izstādi par septiņām ielām. Ielas ir daudz vairāk, es izvēlos septiņas. Tātad nākamajā posmā varēšu paņemt atkal nākamās septiņas. Vai vēl viena atnākt uz muzeju, paņemt skolas somu, kā mēs viņu saucam par tādu somu, kurā ir 10 uzdevumi, 10 punkti izstaigāt pa pilsētu. Un caur atraktivitāti, caur tādu līdzdarbošanos, nevis tikai savus stāsts par to, ka šeit ir Madonā tas un tas, bet pašiem dalībniekiem vairāk izpētīt. Galvenais ir gribēt iepazīt to pilsētu. Un es to mēģinu izdarīt. Otru gadu atpakaļ, kad vajadzēja tā mazliet aktīvāk varbūt kaut ko pamainīt. Un tad tas pirmais pārgājiens, pārbaudot sevi, kaut kā lika pasaprast, kad vajag. Un tas īstenībā kļūst par tādu kā tādu pozitīvo narkotiku, jo tu gribi katru dienu, tu gribi iet rītā, tu gribi iet vakarā, un tad jau nedēļas nogalē tu gaidi, uz kurieni varētu aiziet. Trešo reizi ejam pa Rauni. Un pirmā reize bija viena no tādām trakākajām, jo nesapratām, cik daudz būs jākāpt, cik daudz būs jāšļūt, cik daudz būs jākrīt. Bet tad tu tā kā noeji, tad īstenībā ir tas visforšākais, jo tu vari paskatīties bildes un liekas ārpats. Es tur tiešām biju. Iziet, izsteigāt un pārbaudīt savu nevarēšanu. Nu, ka pārkāp pāri kaut kādām savām tam. Es nevaru to izdarīt, es piekūstu, es negribu to izdarīt. Es vienkārši varu un es vienkārši eju. Un ar laiku vienkārši aizmirstās, ka es nevaru. Es vienkārši varu. Un viss. Nu, ļāvēt, mēs sen būtu apgājuši atkārši. Bet sūnāms varušu. Ķer mani, es lekši ķer. Asandī, turies pie nūjas, reku. Turies. Es jā, turu. Tur, nu ne... Tu mani es turu. Jā. Turu. Tagad tu tik neiespraudi dibenā. Nā, man jau simdi ir slapji. Jā. Pārbaudījums, kāpieni, kritieni, ik pa laikam dusmas uz sevi, nenormāli daudz prieka un šausmīgi daudz baudas. Tas ir tas, kas ir pārgājiens.
joci! Au! Un pēc tam nesūdzies, ka mugurkauls sāk. Astes kauls! Kādam vienmēr jānofotografē, un mēs zinām, ka kāds, kurš ieliks foto atskatus, būs Zane. Un tad aizbraucot uz māju, ir tas īstais brīdis. Vienalga, cik tu esi piekusis, tev ir jāuzraksta visas emocijas momentā uzreiz. Es īstenībā ļoti atlasu. Es pieturos pie tā, lai bildes ir interesantas, lai cilvēks, kurš skatās tās fotogrāfijas, lai viņam rodas tā sajūta, ka viņš arī to grib. Un ja man pēc tam pasaka, o, pateicoties jūsu pārgājieniem, es arī esmu sācis kustēties aktīvāk, man liekas, tas ir superīgākais. A tu tikko neuzdūri vēderu, Sarma? Nā, nu tas. Es baidiešu tev pretīmu pa otru pusi. Nē, ē. Nā, tas pakaļ. Nav laba doma. Ejam šitē. Pa kā jau te pilna? Viena gan jau būs. Jā. Zini, kas tas ūdien? Tas ledus ir riņķi un viņš. Līd. Līd. Nē, tu vienkārši koku meri. Ā, tu uzkāpi uz ledu. Ejam šitēs, ne? Nu, zināt, te ir ganicīši. Nu, kas tur ir? Tā, o? Es domāju, ka tad jāksu, ka tu to. To otru nūju var to gan jau viņi nūju. Es zinu to, lai mēs redzam, kur iet, kur koks ir. Tā sāna nobrauca rikti, ja tāda pilna ir nesaša. Bobo. Ej, jā, skrien. Jā, skrien. Nē, es skrien. Nē, skrien. Pagā, moži vajag stāvēt pretī. Pagā. Nē, tās nūjas. Tu vajadzēja bilku bikses nost un iet kā cilvēki. Tev ir akti. Tadā! Re, kas man ir? Ā, kūka. Burkān kūka. Burkān kūka. Man ir sakrat, kas meģis. Nē, nu šaus. Tik skatās pēc. Re, kur ir krūzīte? Krūzīte. Pēc kaut kā te raģiska. Piedod, es pat arī nevarēju nosaukt. Militārā. Paldies, jā. Paldies. Par ko? Un es apsmēju manas sacirtās maizītes. O, kas maizītēm vainas? Tieši tā. Dērviņu mors. Viņas pasaka, ka nav apetēli. Pagad vispirms vajag ar kakao. Viss ekstremālākais pārgājiens ir Grīvas meži. 15. Kilometrā no 30, kad beidzās ūdens. Un tad mēs gribējām kaut no peļķies dzert. Kaut no kapsētas akas. Mēs meklējām par kapsētās akas. Un tu gandrīz iekriti tajā pagalmākā ejot. Tas bija, man liekas, ka viss ekstrēmākais, tāpēc, ka nebija ko dzert. Un laikam tas arī, tu vari iet cik kilometrus gribi, bet ja tev nebūs ūdens, ko padzerties. Un karstums? Gaujienā mēs nosalām. Mēs viņu nenogājām. Tā viņš mums ir atmiņās, tā savādāk nebūtu. Jā. Cik tur bija skaistas tās krāces? Nu, ziniet, es jā, tā bija vai ne? Es tik atceros augstumu. Purvā, cik tur bija, mēs vēl purvā vidū ēdām. Jā! Protams, ka bija. Silene bija. Mēs tikai nenogājām gar Igaunijas robežu. Ļoti, ļoti augsts un slapš. Slapš bija. Slapš sniegs. Mums bija nosalušas rokas, kājas, viss bija. Bet mēs sevi izdzinām. Traģiski. Bet mēs pēc tam bijām baigi lepnās, ka mēs izgājām. Mēs biju ļoti priecīgi. Mūsu kontā ir kaut kādi 1200 km. Ja viens pārgājiens uz 20 līdz 30, un tad jau bija gāja no 30 uz 40. Kolka dubulti ir Latvijā mūsu viens no mērķiem, ko mēs gribam izdarīt. Un nākotnes mērķis mēs aprīļa beigās dodamies uz Zakopani. Visi kopā uz kalniem. Kāpsim risī. Cilvēki ir vajadzīgas. Es esmu ļoti komunikabli. Man nekad nebūs problēma atrast kopīgu valodu kaut vai ar svešu cilvēku. Es nekad nebaidīšos pie kāda klāt un paprastīt, piemēram, kaut vai kuri ceļš. Vai aizbrotot uz jebkuru valsti,
Vienalga, kā es izprasīšu, bet tā būšana dabā un tā būšana vienam pašam ar sevi ir tas brīdis, kad tu esi tiešām pats ar sevi. Jo nu, tad, kad tu eji ar cilvēkiem vai tad, kad ir tie lielie pasākumi un pasākumu organizēšana, nu, tas ir tas cits, tu gūsti gandarījumu, ka tev izdodas, ka cilvēki priecājas. Jo man patīk radīt, man patīk darīt darbu, kas rada prieku citiem. Un ja izdodas pasākums tāds, kad citi ir priecīgi, tad tas ir kolosāli. Bet tu tajā brīdī sevi ļoti iztukšo. Un tā vienīgais, kur tu vari sevi uzlādēt, ir vienkārši nedomāt ne par ko aiziet pārgājienā. Tā kā izveidināt galvu un domāt par to, kur tev jāiet. Tas ir vienīgais tavs uzdevums pārgājienā un neiekrist upē. Mēs vienmēr klausāmies, kā putni dzied. Re, kur aizlidoja putniņš, pasakam, tad mēģinām izdomāt, kas tas par putniņu. Galvā īstenībā tu izveidini visu savu galvu. Nedomā ne par ko. Nevajag domāt. Bet nē, es nevaru teikt, ka es ne par ko nedomāju. Es visbiežāk esmu tas cilvēks, kurš ved pēc kartes, kur mums ir jāiet. Tā kā man ir jādomā par to, kur mēs ejam. Nav signāla. Es mīlu dzīvi. Es tiešām mīlu dzīvi. Man liekas, kad es esmu bieži vien klausījusies cilvēkus, kas saka, ka tu nepatīk vai negrib dzīvot. Man tas liekas mazliet absurdi. Tāpēc, ka dzīve ir jāmīl, dzīve ir jābauda. Man patīk īstenībā. Vienalga braukt ar mašīnu pa naksnīgu Rīgu, ka tukšas ielas ir. Vai iziet ārā pastaigāties, kad nav neviena cilvēka, vai pēc darba atnākt mājās. Samīļot kaķi, ja bērns nav mājās, vai samīļot bērnu vienkārši apsēsties gultā, paņemt paskatīties, kas ir labs noticis. Paskatīties kādu labu filmu, detektīvus. Jo nu, dzīvē jau tā nenotiek nekad. Un tad, nu jā, un man liekas, ka tā vērtība ir tas, ka tu esi blakus ar cilvēkiem, kurus tu mīli un kas tevi mīli. Jo principā, jā, kopš man ir meita, es laikam saprotu, ka vislielākā vērtība ir viņa. Ja mēs tā katrs gribam atstāt kaut ko aiz sevis, es zinu, ka aiz manis paliek mana meita. Nu, mani darbi gribētos jau, lai pa maniem darbiem arunā, bet nu, mēs zinām, pasaulē ir cik miljardi cilvēku, visi nevar būt tādi, par kuriem runās viņu darbi. Bet nu, vismaz kaut ko darīt tādu, lai tu izdari kaut ko labāku. Ir bijis tā, kad liekas, nevaru vairs neko izdarīt. Tas bija šajā janvārī, kad es biju pa daudz visu saņēmusi, kad ir gan projekti, gan sesija, gan stress par darbu, gan atskaites, gan viss pārējais. Un tad vienā brīdī, divos naktī, sēdēju pie kārtējā referāta. Asaras nāk, jo es esmu pārgurusi, es vairs nevaru, man gribas gulēt. Un tad es sev saku, bet Zane, ko tu vainosi? Man tev jau nav ko vainot, nu tu pati izvēlies darīt to, ko tu dari. Un tad tāpēc es arī daru. Bet tas izdegšana, nu ir. Es domāju, ka tāds ir bijis mums visiem cilvēkiem, kas sevi iegrūžu darbā, viņi vienā brīdī saprot, ka viņi nevar to visu izdarīt. Un tad vai nu tu kaut ko nomet nost, vai nu tu vienkārši turpini darīt tālāk. Es esmu pēc dabas visizteiktākais optimists. Lai cik ir slikti gājis, es vienmēr esmu skatījusies, ka ir arī tās pozitīvās lietas un ka vienmēr skatīties uz to no labās puses. Ja tu nokrīti no kalna, tad nevis teikt, ai, kā es sasitos, bet ai, cik es ātri lejā tiku. Nu, skatīties uz lietām ar smaidu. Es vispār uzskatu, ka man ir dzīvē veicies ar visu to, kad varbūt nav tā kā citiem, bet nu, dzīve jau ir ļoti laba. Ja man būtu vairāk naudas, es noteikti gribētu vairāk ceļot viena pati. Es ļoti gribu redzēt pilnīgi visu, ko es lasu. Es gribu redzēt Ēģiptes piramīdas, es gribu aizbraukt uz Jaunzēlandi, redzēt, es gribu Grieķijā. Es gribu visas vietas, par ko es esmu kādreiz lasījusi. Es esmu citreiz domājusi, ka varbūt es esmu pat piedzimusi nepareizajā gadsimtā. Man ļoti patīk tas laiks, kad sievietes bija tādas. Mūsdienās mēs bieži vien aizmirstam to ar visiem tiem darbiem. Sievietes dara vīriešu darbus. Es pa sevi ar to pašu saku, es pati varu izdarīt, es zinu, es ļoti daudz varu izdarīt visu, un tā ir tā vislielākā nelaime. Un tad tu ej jau pārgājienā, un tad tu esi saģērbies vispār pilnīgi nepazīstams, un tā kā mēs arī smējamies mūsu pulciņā, ka visu laiku ejam pārgājienu biksēs, ka mēs jau nemaz nezinām, kāda izskatās viena otra kleitā. Un tad tajā vienā brīdī uz Ziemassvēkiem paņemt un sapucēties skaisti kleitās, jo es ikdienā principā staigāju tikai svārkos vai kleitā. Es uzskatu, ka ir jābūt sievišķīgām. Un ir jāsteigā sievišķīgi, un tās kleitas un svārki dod to sajūtu, ka jā, es jūtos sievišķīgi. Vienalga, kā es jūtos. Un jo sliktāk jūties, jo sarkanākas lūpas.